Re, viss ēters ir te! No augusta Ķekavā un Carnikavā apkures tarifs būs 4 reizes augstāks. Lielās izmaksas satrauc nevien iedzīvotājus, bet arī pašvaldības. Būtiski palielinoties energoresursu tarifiem, arī pašvaldībām varot pietrūkt naudas mājokļu pabalstiem. Turklāt būšot nepieciešama arī papildus darbinieku sociālajā dienestā. Apkurs tarifs Jūrmalā un Jelgavā jau no 1. jūlija ir par 6,7% dārgāks, bet no nākamā mēneša jelgavniekiem apmēram par 20% pieaugs arī maksa par ūdeni un kanalizāciju. Uzrunāt iedzīvotāji pagaidām par to nestrauc, jo ūdeni var lietot taupīgāk, bet apkurs tarifs joprojām ir salīdzinoši zems – 63,36 eiro par megavatstundu bez pievienotās vērtības nodokļa. Nu, kaut kā tikšu galā. Tiksiet? Jā, viss. Daudz būtiskāk apmēram 4 reizes apkurs tarifs jau no augusta kāps Carnikavā un Ķekavā, kur kā kuri namais tiek izmantota tikai gāze. Sijā Ķekavas nami aprēķina liecina, ka 55 kvadrātmetru lielam dzīvoklim apkuri izmaksās no 120 eiro renovētā mājā līdz pat 330 eiro sliktā stāvoklī esošā mājā. Bišķiņi ir uzkrājumi, ir. Un es mani pensija un es vēl strādāju pagaidām. Tā kā... Bišķi kaut kas ir. Māsa arī dzīvo man klāt, tā kā es domāju, ka tik traki nebūs. Tomēr vairums uzzināto Ķekaviešu RTV pauž, ka uzkrājums apkurei nesot no kā veidot. A što es pensiju možno nakapļivat? Ko no pensijas var iekrāt? Dzīvo no tās naudas un viss, iekrāt nav no kā. Tievēsim. Pašvaldībā prognozēja, ka mājokļu pabalsts saņēmēju skaits no pašreizējiem 147 palielinātos līdz 440, līdz ar to radot gan fiziskas, gan finansiālas problēmas sociālā dienesta darbībā. Pirmajā pusgadā, jeb līdz jaunam gadam, finanšu kapacitāte mums pietiktu visdrīzāk, ņemot vērā vēl valsts 50% atbalstu sniegto. Savukārt ar darba spēka rokām pat tiešām ir grūtāk, un sociālās dienests ir vērsies pašvaldībā ar lūgumu pieņemt papildus 2 darbiniekus. Ādaža novada pašvaldībā RTV skaidro, ka darbinieku skaits sociālajā dienestā esot jau palielināts, bet viss vakants aizpildīt neesot izdevies. Tāpēc tikšot samazināts kvalifikācijas prasības administratīvajiem darbiniekiem. Nākšoties domāt arī par to, kur rast finansējumu, ja mājokļu pabalstu prasītāju skaits strauji pieaugs. Pirmais, ko mēs skatāmies, ir šī budžeta rezerves sociālajiem pakalpojumiem. Proti, ja arī ar to būs par maz, tad nākamais solis būtu skatīties jau samazināt uzturēšanas izdevumus pašvaldības iekšienē, meklēt kādas rezerves. Ja arī tas būs par īsu, mēs lūkojamies arī uz priekšu un skatīsimies par brīvprātīgajām sociālajām atbalsta funkcijām, jo tāds grozs ir arī visai liels pašvaldībā apstiprināts. Tā kā gāzes cena ir atkarīga no biržas cenām, nesot garantijas, ka rudenī tarifi nebūs jāpaukstina vēlreiz. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.